Romas katoļu baznīcai Latvijā līdz šim nesot nekādu ziņu par to, ka valsts policijas aizturētājs Rīgas svētā Alberta draudzes priesteris Krišānis Dambergs būtu bijis seksuāli vardarbīgs pret bērniem vai jauniešiem. Aizdomas par seksuālu vardarbību pret nepilngadīgo un garīdznieku arests esot nepatīkams pārsteigums. Dambergs baznīca atcelts no visiem amatiem un pienākumiem, un baznīca sola sadarboties ar izmeklētājiem. Salaspils katoļu baznīcas prāvests Ilmārs Tolstovs, kurš pilnvarots paus baznīcas viedokli uzsver, ka pagaidām ar apcietināto priesteri nav izdevies sazināties. Arī policija baznīcā nav vērsusies. Ar mums pašiem policija nav sazinājusies. Fakts ir tāds, ka nedēļas sākumā tika konstatēts, ka svētdien Rīgas svētā Alberta draudzes prāvests ir aizvests un arestēts. Mums arī ir jāievēro šī nulles tolerance un ir jāsadarbojas, un mēs nedrīkstam nekādus faktus slēpt. Tātad maksimāla atklātība, maksimāla informācijas skaidrība, sadarbība ar valsts iestādēm, bet no otras puses arī neveikt nekādas tādas varbūt provokatīvas darbības, censties saglabāt mieru, lūgties, uzticēt šo situāciju Dievam un cerēt, ka situācija pēc iespējas ātrāk atrisināsies. Valsts policija izmeklēšanas interesēs plašākas ziņas nesniedz, taču policija aicina atsaukties ikvienu draudzes locekli vai baznīcas apmeklētāju, kuram ir aizdomas, ka viņu bērni varētu būt cietuši saskarē ar priesteri.